Delfi TV ar Jāni Domburu. Teiksim, lielās pilsētas, kuras ir pārstāvētas Saeimā un valdībā, kurām, protams, ietekme ir proporcionāli, nu, disproporcionāli liela Kurām ir disproporcionāli liela ietekme? Piemēram, Ventspilī. Vēl Piemēram, vienīgā Ventspils ir disproporcionāli? Nu, es domāju, ka Jelgava un Liepāja arī šobrīd. Disproporcionāli? Jā, disproporcionāli liela. Nu, es teikšu, ka... ka nu, varbūt nav tik liela ņemot vērā tās partijas vājumu. Es domāju, ka Valmierai zināmā mērā arī.